Maz ir. Ā, šodien jau tik uzlika, ne? Nu, jā, jā, bet šis jau ir tāds process. Pēc ir uzdienā. Tas ir, jā, tas jādokumentē. Vau! Nu, vitamīni. Bet viņš augstas tagad nevar, bišķi tev jāsasīl. Nu, labi, tas, kas labi. Mums aizlīja garām, tas tieši tādu. Šķi jūs mūsu? Un to tā, tā kā garmuškiņa tā savilk, un tā kāpēc ir vaļā? Bet saticēs, kad viņi tik ieli uzliek? Kā tu dieni, Jānā? Ir bija nulūdzi zariņš bērzām, un viss sulūja. Jā. Nā, tad jā. Šogad Edgars izdomāja, ka šitā maisā līdz šitā pārnāca cīnā. Te tie kukaiņi netiek. Jā, nu jā. Tīrs. Rekā tu tīrs. Šī varbūt pirmā arī būs tāda savādākā jau. Pēc tam viņi nav vairs.